Mācību stunda dienu gara, bet klase 25 hektārus plaša. Tā varētu raksturot pasākumu Meža ABC. Divas dienas tas notika Kuldīgas novada Padurs pagastā. 60 dažādās meža pieturās gan skolēni, gan ģimenes izcināja visu meža audzēšanas ciklu. Pasākums notika jau 10. reizi un interesi par to ar katru reizi pieaug. Un turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Padurs pagasta struņķu kroga lielā pļava ir čala un bērnu smieklu pārpildīta. Te ir teju 9000 skolēnu, kas uz šejieni mērojuši ceļu no dažādām Latvijas vietām. Kāpēc? Te viņus atvedis pasākums Meža ABC. Te ir iespēja uzzināt, kā mežs rodas, kā tam sagatavo augsni, kā par to rūpējas, ko tas spēj dot cilvēkam, kā mežā uzvesties, kas tajā aug un dzīvo. Tāpat arī, kā izdzīvot mežā, ja iznāk apmaldīties un ko darīt, ja sastopies ar bīstamu situāciju veselībai un dzīvībai. Ne tikai uzzināt, bet pašam līdzdarboties, arī pagaršot, izjust un pieskarties. Piemēram, pieskarties zaltim, lai saprastu, ka čūskas nav pelnījušas cilvēku bailes un agresiju. Kad tas attaisnosies, ka jūs nekad vairs nebaidīsieties un tāpat laikā nekad arī necentīsieties darīt pārredzēt, tas nav nekas briesmīgs. Ja? Arī Latvijā ir viena indīga, arī to sargā likums. Kāda cita grupa pa to laiku iepazīst augu pasauli? Svarīgi ir zināt tos augus, kas ir izmantojam, bet vēl svarīgāk ir zināt tos augus, kas ir indīgi, ko mēs neizmantojam. Bet klasē no Ugāles par vairākiem čiekuriem improvizētā meža biržā izdodas nosolīt vienu cirsmu. Solītāji numur 4 vai jūs solīsiet 15? Jā! Ā, kas par spriedzi! Solītāji numur 3 vai jūs solīsiet 16? Ok, mums ir uzvarētājs! Te ir diezgan jauti, diezgan kaut ko var daudz ko iemācīties un tas diezgan aizraujoši. Varēs pēc tam arī tie, kur nav bijuši arī skolā, arī varēs pastāstīt draugiem, vai nu tie, kur neatcerējās. Fantastika vienkārši. Tiešām, tā kā bija arī reklāmā, teica, ka bērniem laimīgākā diena mūža, tai tiešām ko darīt, daudz ko uzzināt. Meža ABC ir lielākais izglītojošais pasākums Latvijā, kas stāsta par visu meža ciklu. 18 gadu laikā tas notika jau 10. reizi. Ja pirmajā gadā to apmeklēja ap 700 interesentu, mežu iepazīstot 15 dažādās pieturās, tad šogad divu dienu laikā tie bija vairāk nekā 11000 cilvēku un 60 pieturu. Jāteic, ka pieturu vadītāji ir konkrētās nozares speciālisti un entuziasti. Man liekas, ka Meža ABC pasākuma nagla, jeb tas veiksmes stāsts ir bērns, jo mums pašiem ir bērni. Mēs gribam, lai viņi daudz zina, lai viņi mums ir gudrāki par mums. Ik viens var stāstīt to stāstu tā kā savam bērnam. Un ja tu stāsti no sirds, tad viņš uz sirdi aiziet. Pasākumu atbalsta dažādi uzņēmumi un organizācijas, tāpēc apmeklētājiem tas ir bez maksas. Un aizejot no šī pasākuma būs nogurums, bet daudz jaunu zināšanu un aiz sevis atstāts, iestādīts jauns koks. Redz šitam iekšā. Ieva Benefelde, Alāns Peršavits, Skrundas televīzija.